Un dienu visiem! Esmu no Anglijas ieradusies šodien uz lekciju tev. Lekcija man ļoti patika. Tātad mani sauc Vanda Traskovska. Dzīvoju Anglijā un iepazinu īstenībā tos korekt produktus. Iepazinu oktobrī. Un sākās viss ar to, ka nu, man vispār viena miera. Un tad bija koraļvaida apmets. Koraļu klubs. Un tad man to mierīt izņēma, tas bija 95. Gadā, tas jau tā ļoti sen. Nu, un sākās tāda kā orīnceļa saslimšana, tā kā sāpes, neskaidrs aizskaidrs pārbaudījos. Un pirms vēl vispār kaut kādas sonogrāfijas taisīja visu kaut ko. Ziniet, kā tas ir? Jā, jābūt redzīgiem vienmēr. Un es attaisīju. Nezinu, Facebooks ir kas tur bija un skatās tā korektu. Es domāju, nu kas tas tāds ir? Iepriekš bija dzirdējis, jā, bet nu nebija iecerinājusies tajā jautājumā. Un tā man bija tā kā tā maza dāvaniņa. Un es viņu uzreiz kaut kā, es nezinu, kaut kā intuitīvi sapratu, ka šitais man derēs. Es domāju, ne, šito man noteikti jāpamēģinu, jo zaudēt es tāpat neko nevaru. Nu, lūk, un sāku es ar Detox programmu Plus. Sākumā, kā es jūtos īstenībā, man bija tik daudz šurājas, atvainojas, es nebiju nekad dzīvē. Tātad es dzēru ūdeni, dzēru tos visus produktus, man sākumā likās, ka tās devas ir ļoti, nu tā, nu kā, jūs paši ziniet tāds. Jā. Nu un tātad sākās ar to, kā tātad šķidrošana gājā, tātad tīrīšanās process. Un ko es sajūtu? Īstenībā nekādas komplikācijas man tā kā nebija, viss bija tā arī teikties, ka mierīgi, bet pēc kāda laika es kosēju. Man tas, ka pārstāju sāpes pārgāju, un pēc kāda laika es konstatēju, ka man nesāp roka. Īstenībā man sāpēja roka šitē, te no apstiņas. Un, principā, visa tā roka man sāpēja pusotru gadu, un es vispār nezināju, ko man darīt. Un es jūtu, ka man ir limpmezgli, ja? Limpmezgli iekaisuši uz padusiem, uz tā kā uz krūtīm nāca tā sāpe, un te uz ausīm. Un kā es vēlāk uzzināju, ka arī ausu meridiāns, un tad man īstenībā man es arī puskurla bija reizēm. Un tas viss, un tad vienā mirklī es sapratu, ka man nav, ka man tā roka vairs nesāp. Tas, ka, piemēram, kustībām, nu, tas locītas kļuva vieglākas, nu, pati manas kustības kļuva vieglākas, man bija tā, ka reizēm, nu, bija ļoti nervos. Reizēm bija tā, ka man, nu, kaut kāds nieks, ja man tā uzkurināja visu pati, un es biju pilnīgi nervus valdīt. Un tad es jūtu, ka man, principā, es palieku tādu mierīgu un skatos uz visu pozitīvu. Un es saku, meitenes, bet tas taču jau, tas nav nekas, es saku. Nu, nav par ko uztraukties, tie ir sīkumi, par ko mēs uztraucamies. Nu, jā. Nu, jā, tālāk, tad kā bija, jā, nu, sāku sāpēt limpmezgli īstenībā, jā. Kas man arī sāp, īstenībā uztrauca. Es sapratu, ka man organismas ir piesaņojis. Iepriekš arī es biju, tā kā man tās nieras bija. Urīns ir iekaisams antibiotika, kuras bija izcerts, jā, un es jūtu, man te tādas sāpes staigā te un pa padusēm, un tā, tieskan tā, ziniet, ka es, nu, drusciņi tā kā, domāju, nē. Es sapratu, kādā stāvoklī vienkārši es biju. Ka, principā, es biju līdz robežai, un vēl drusciņi man būtu nopietnas problēmas būtu sākušās. Nu, jā, tātad es Detox Plus izdzēru, pēc tam es pārgāju uz zemi praktistīriju. Svars nogāju, bija man tāds puncītis jau tāds riktīgi, tāds, jā, ļumīgs. Un es domāju, nu, es tā visādīgi darītu, kā es neēdu nekādas tur briesmīgas tur saldumas vai bulciņas vai ko. Vienalga, nekas tas nekur nepazūta, jā. Nu, un tagad es tīru limpu, un ko es ievēroju tagad, tātad man ir pa brīdim kaut kāda sāpīta tur vai šur, un tātad man tā operācijas rēta, kas man ir pēc tā.
rīcības izņemšanas. Man ir arī ļoti liela apendicīta rēta, kas īstenībā es tur 6 nedēļas nogulēju savā laikā slimnīcā un to tā rēta nedzīvi. Un tā ir briesmīga, vienkārši tā kā striķis bija. Nu, un tagad es tā šodien pie spoguļa skatos. Es domāju, tā bija lielāks skatos. Tur tāda maz es teicu, nu tikai. Es domāju, nu super, tā. Pēc tam es sāku kā spoguļa priekšu nosaist. Tā. Nu, tas vēders ir tā kā smukāks palicis. Jo, tas tika strijas tev bija, ja? Jā, man bija strijas, jo man tas vēderiņš, kad staigā, principā man viss bija uz priekšu. Nu, aizmuguris man meitenes teica, nu, tu tak neesi stāvoklī. Nu, un līdz ar to man te bija strijas, un es tā tagad skatos. Nu, es nevaru teikt, ka viņas ir vispār pazudušas, bet, nu, es skatos, tas viss, tas vēders ir savilcies. Super. Super, jā, un te es apskatījies tā pensīti varētu, nu tā jau, protams, vēl nav tā. Nu, bet man liekas, ka arī ir uzlaboja šajā ziņā. Nu, jā, kas vēl man? Teici cel... Es nevaru visu, es kaut jau kaut esmu visu aizmirst, īstenībā, bet jā. Bet ir jau labi, man liekas. Ir jau labi, tāpēc visiem tiem, kas varbūt tikai sāk lietot, vai varbūt ir nodomājuši sāk lietot koroju produktus, tiešām super rezultāti, super, jūs pārsteidzoši vienkārši rezultāti, galvenais uzlabojas dzīves kvalitāte. Vai ne? Uzlabojas dzīves kvalitāte, galva, pareizi, galva. Jo man jau arī tie gadi, kad aizmirstās, vai ne? Es domāju, kur, nu, sāc jau domā, man laikam ir jāpierakst, jo es aizmirstu vienkārši, un tagad es jūtu, ka man arī īstenībā arī atmiņa uzlabojasies, jā. Miegs uzlabojies. Nu, vispār. Dzīve ir skaista. Jā, paldies. Paldies.